Skeptiski par prezidenta izteikumiem attiecībā uz ārta pabrika darbošanos aizsardzības ministrijas ministra amatā ir arī daži koalīcijas partneri. Piemēram, visu Latvijai Tēvzemē un brīvībai LNNK līdzpriekšsēdētāju Raivu Dzintaru nav pārliecinājuši prezidenta argumenti, kas izskanēja kā pamatojums aizsardzības ministra nenominēšanai premjera amatam. Un šobrīd esam sazvanījuši Nacionālās apvienības vienu no līderiem Raivu Dzintaru. Labrīt! Labrīt! Jūs vakar tātad minējāt, ka jūs nepārliecina prezidenta argumentāciju un atbildes par to, kādēļ viņš nevirzīja tālāk pabriku premjera amatam. Tomēr tādu skaidru atbalstu pabrikam no Nacionālās apvienības arī nevarēja. Jūs vismaz vakar vienotības pārstāvis mums sacīja arī, ka koalīcijā ir tikai 40 deputātu atbalsts pabrikam. Atvainojos Saimā. Sakiet, kā jūs vērtējat prezidenta argumentāciju un iemeslus, kādēļ viņš nevirzīja pabriku tālāk premjera amatam? Vai jūs apmierināja šīs atbildes? Kā jau es iepriekš esmu izteicies, šī argumentācija ir bijusi visnotaļ noslēpumaina un vienīgais tāds skaidrais arguments, kas attiecās uz šīm makroekonomiskajām zināšanām. Ja runājam par fabriku kompetences pusi, tad atsaukšanās uz šo jautājumu mēs vērtējam visnotaļ skeptiski. Bet iepriekš jūs nepaudāt tādu pilnīgu atbalstu pabrikam, jo vēl vakar no rīta izskatījās, ka viņam saimā ir tikai 40 deputātu atbalsts. Tā gluži nav taisnība. Mēs esam pauduši pozitīvu attieksmi pret pabriku un kantūru. Tāpat laikā mēs nevaram nevienam solīt atbalstu automātiski, nesagaidot kaut kādas konkrētas nostādnes jaunās valdības deklarācijas veidošana atbildības sfēru sadalē un citos būtiskos jautājumos, kuri Nacionālajā apvienībā būs būtiski runājot arī pūri iespējamo premjera kandidātu. Vai jūsuprāt vienotība vispār grib uzņemties, veidot nākamo valdību un virzīt savu premjeru? Tas ir jājautā vienotībai. Protams, ņem tā bija vienotības premjera izvēle līdz pirms vēlēšanu cikla noslēguma premjeram demisionēt, un līdz ar to būtu loģiski, ja šo cikla vienotība arī noslēgta. Vai jūsuprāt ir normāla situācija, ka prezidents, teiksim tā, izbrāķē partiju piedāvājums un ir gatavs nākt klajā pats ar savu kandidatūru izvēlētu 7. Janvārī? Vai prezidentam būtu, vai tas ir korekti no prezidenta puses tā rīkoties? Ja mēs distancējamies no politiskām nostādnēm, tad tas, kas nav prezidentam aizliegts un nekvienam citam, tas ir atļauts un prezidents izmanto tās iespējas, kas viņam ir. Vai tas attaisnoties labvēlīgā rezultātā, no to šobrīd ir grūti spriest. Tātad vai šī prezidenta darbība būs bijusi vērtējama ar pozitīvu zīmi vai negatīvu, to rādīs rezultāts, par ko šobrīd, protams, spriest ir pārāk. Dzinarkungs, bet kādu cilvēku jūs šobrīd redzat premjera amata krēslā? Vai tam ir jābūt vienotības pārstāvim? Varbūt cilvēkam gluži no malas vakardien politologi izskanēja tāds politologu viedoklis, ka varbūt ir jābūt jāaicina par premjeru kāds no bijušajiem ministru prezidentiem? Mums droši vien, ka ne uzvārds, ne arī politiskā piedarība nebūs privārais. Mums svarīgi pirmkārt ir, vai šis kandidāts ir spējīgs nodrošināt kvalitatīvu valdības darbu, tātad veicināt saskaņot dažādas valdību veidojošo politisko spēku intereses, un kas, protams, būtiski mūsu apvienībā ir arī politiskās nostājas, tātad attieksmē uzturēšanās atļaujas izniecības jautājumā, attieksmē skolu pakāpeniskā pārējā uz mācībām valsts valodā un daudzos citos jautājumos. Paldies par sarunu!